Kādu sievu un vīri izvēlēties, lai ģimene būtu svētīga un laimīga. Un daudz lietas, lai uzzināsim, kā lai ģimene būtu svētīta. Kāda atmosfēra mājās jābūt, lai būtu svētīts tavs nams, svētīta tava ģimene. Mēs uzzināsim, kā mēs paši visu to varam vadīt. Ja? Un kā mēs varam saprast, kas nav no Dieva un kas ir no Dieva. To mēs šodien uzzināsim. Ievadā es gribu vēl jums pateikt par to draugu izvēli, kā mēs runājam, par draugu izvēli. Kad mums arī jāsaprot, es domāju, kādus draugus mums izvēlēties. Es domāju, ka mēs varam meklēt tāds draugus, kam var līdzināties. Pareizi, ka mēs varam līdzināties. Kas nes gaismu šajā grēcīgajā pasaulē. Es domāju, ka mums nevajag ļaut sevi ietekmēt un tādiem nenormāliem cilvēkiem, trakiem cilvēkiem, trakiem cilvēkiem. Jo īstenībā, ja tu ļausi jau tādiem ietekmēt, tu pats kļūsti nenormāls un traks. Es saku, nopietni, es man to saskāries. Nu, protams, dzīvojot bez Dieva, es esmu tādiem viss kopā, un ja tu tādiem
saskaries un viņi tev ritīgi ietekmē. Ritīgi aizvelk tādās lietas līdzi. Paldies Dievam, es domāju, ka mēs dzīvojam tajā laikā, kad ir cilvēki, kuriem tiešām var līdzināties. No ko var skatīties un no ko var mācīties. Un es to arī saskatīju Bībelē. Zin kā Bībelē, es to ieraudzu, zin kur Bībelē es to ieraudzu. Kad mēs lasām pa Izraēlu vēsturi. Es jau pagājušajā arī to teicu, kad mēs varam pievērst uzmanību tādam aspektam un tādai lietai, kad, ja, piemēram, Izraēla tautā, ja, tronī bija acīs taisnas Dievam, Dieva acīs taisnas, nu, ķēniņš bija, Dieva acīs taisnas, kas pildīja Dievu gribu, tad tā tauta bija svētīta, pareizi, tur viss bija tā tauta, tā kā nākas. Bet tiklīdz ķēniņš sāka grēkot, visa tauta sāka grēkot. Tad tā ir vecā darība. Jo mēs zinām, ka visi ebreji kalpoja Dievam, kas radīja debesu un zemi. Un viņi visi lasīja Toru. Pēc tam šie paši ebreji, kā mēs redzam, kuri zina Dievu, nolika malā Toru un darīja savu elku tēlus. Kāpēc? Tāpēc, ka, zin, kāpēc tas tā bija? Tāpēc, ka ķēniņš viņus ietekmēja. Kāds bija, kas ietekmēja ebreju tautu? Kāds bija ķēniņš, tāda bija visu tauta? Neatceraties vecā darībā, kad bija tā. Un tāpēc jau mums ir, kāda mums ietekma no tiem draugiem, kāda mums ietekma no tiem cilvēkiem. Mums jāmeklē, tāpēc es saprotu, ka mums jāmeklē, tāds cilvēks, no ko vai, kam mēs varam līdzināties, pareizi, kam mēs līdzināties varam, no ko mēs varam ietekmēties. Un šodien mēs atkal runāsim, kā es jau sākumā teicu, par ģimenēm, laulāto laimi. Es atkal pārdomāju, man liekas, ka to nevar vienā reizē izrunāt. Tā ir tāda tēma, kas ir ļoti aktuāla un svarīga un ļoti nozīmīga. Un pirmajā daļā mēs runājam, kā sasniegt svētību ģimenes jomā. Un es arī atceros, pagājušajā, ka es dalījos ar pieredzi, kā es to daru ar savu sievu, ko es daru ar savu sievu, kā mēs dzīvojam. Kā mēs kopā pienesam upurus Dievam kopīgi, kā mēs kopīgi ziedojam, es stāstu, atcerieties? Kopīgi lūdzamies. Kopīgi lasām Bībeli, un pat mēs kopīgi nolēmām, ko svētdienās sludināt. Un es, kā pagājušajā arī runāju, ka garīgā dzīve ģimenē ir ļoti svarīga. Es domāju, ka mēs sapratām, ka garīgā dzīve ģimenē ir ļoti svarīga. Un šodien mēs dzirdēsim turpinājumu tai mācībai, lai ģimene būtu laimīga, lai ģimene būtu laime. Kādu sievu, parunāsim varbūt, kādu sievu izvēlēties, lai ģimene būtu svētīga un laimīga. Jo, kad cilvēki dzīvo, viņi bieži pat nezina, ziniet, ka cilvēki pat bieži nezina, ka viņi dzimtā dzimtas saknēs var iet lāsts par dzimtas sakni. Un tas lāsts var būt vēsliskā jomā un tieši ģimenes jomā. Tieši ģimenes sfērā un tieši dvēselē. Un cilvēki to dzīvo kopā un nezinu pēkšņi, piemēram, kas ar viņiem notiek. Viņi nesaprot, kāpēc viņi pēkšņi sāk atsešanāties viens no otra. Tad viņi lās. Paudži lās, seko no, par ģimenes koku. Vai nu kas... kaut kur pa kreisai šāds? Nē, tas ir... Tā. Nē, vienmēr to esi vainīgs. Tas var būt opīts un vec tēvs un vec, kas ir tur sataisījis ziepes. Nu, jā. Tad, tu jau nezini, ko viņš tur ir darījis. Tu jau pat nezini visu savus tos vec radrākus tur tos, kādā tur paaudzi. Tu viņus nemaz nepazīsti. Un tu jau nezini, ko viņš darīja. Viņš jau pazemoja savu sievu, savu to vec māmiņu. Viņš tur pazemoja, aizvainoja un ienāca tas... Ienāca viņa dzīvē nu šie jaunie gari, dēmoni, un tie seko pa visu to ģimenes
par to visu dzimtas koku, par visu dzimtas koku. Un tie dēmoni iet no paudzes uz paudzi, paudzes, un viņi neiziet tāpat no tā dzimtas koka. Ziniet, ka viņi tāpat neiziet no dzimtas koka. Un cilvēki dzīvo kopā un pēkšņi viņi sevi kaut kādu atsvešināšanos. Atsvešināšanos vienu. Viņi dzīvoja normāli sākumā, viens otru mīlē, un pēkšņi viņi sajūta atsvešināšanos. Un viņi nesaprot, ka tas nav viņš, kas tur, un tas nav viņa draugs, kas tur pat viņa tā varbūt atsvešināšanas izraisīs, bet tas ir dēmons, kas seko no paudzes paudzē. Jo, piemēram, mana mamma, piemēram, ar manu tēvu arī izšķīros. Es biju dzimtības nozīmē, es vēl tikai dzīves, es vēl nebija piedzimis, viņš jau manu mammu pametīja. Un Aiga arī tēvs pameta savu mammu vai otrā mammu pameta tēvu, nezinu, viņi izšķīras. Un tā kā pienāk tava dzīve, tava ģimene, un tu no ar var notikt tas pats, ja tu nezini, ka tas ir dēmons, ka tas ir vēlns, kas grib izjaukt. Ne jau tu, un tu meklē vaini savā partnerī, zini, sāc savu partneri tur sodīt, un tas partneris atkal tevi sāk sodīt, aiznībā jūs neviens ne otrs negribat slikt, vienkārši tas ir dēmons, kas ir jūs dzimtā, un viņš grib izjaukt jūs ģimeni, jo tu, mēs jau zinām, kāds ir sātena uzdevums, jauno gara uzdevums, dēmona uzdevums, lai mums viss izpostīt ģimenes, lai mēs būtu nelaimīgi, lai mēs ciestu, vēl viņš priecētos, ja mēs vēl pakārtos, un vēl izvien, ko tur izdarīt, pareizi? Viņam, tad viņa, tas ir viņa mērķis, lai iznīcinātu cilvēku. Vēseles pazudināšanu. Pazudināšanu, viņa mērķis, nokaut, nomaitāt cilvēks, tas ir viss dēmons. Un viņš arī seks jomā iet, visādās jomās, un cilvēki nevar saprast, kāpēc viņiem tur nav, nesaskaņas rodās, un viņi nesaprot, ka tas ir dēmons. Un bieži vien arī seks atsvešināšanās, intīmā jomā. Un nezinu, viņi no sākuma mīlēja kā, viens otru mīlēja, uzreiz bāc. Viss pārtrūkst, viss. Un nestrādā vai šī. Un zinu, kas notiek bieži vien. Un cilvēki saka pārsteigties, vīrieši saka pārsteigties, saka skatīties. Viņi nezinu, kāpēc tā notiek, saka skatīties pornogrāfija, erotika. Sātens jau to tikai grib. Lai tu ieslēdz tos, lai tu skaties to, tev, lai ģimenei nav tur tā kā vajag, tu sāc tur par tām lietām, sāc ar pašatmierināšanos nodarboties, onānismu, piemēram, vīrieši, sievietes paliek pigrīdas. Vai tas ir grēks, onānismu, piemēram, nodarboties, vai tas, man liekas, ka tas nav no Dieva, vai kā? Tas nav no Dieva. Tas tomēr ir grēks, jā, ka pašatmierināšanos. Jā, jā, jā. Es domāju, jā, tu jau fantezē, tu jau fantezē pa citu personu, kas tev... Bībalē jau ir romāns. Jā, nedrīkst, tas ir grēks, jā, es to nezinu. Un sievieti paliek figrīda cita. Jā. Un, nu, figrīda, jā? Frigida. Nu jā, kaut kā es to visu to valo, tā pareizo latvisko nezinu, tik precīzi, bet figrīda, jā? Frigida. To arī ar kaut kā nepareizi. Frigida! Tā kā viņi garnafaļi, Frigida. Nu labi, un cauru viņi, zin kā ģimenei sāk dzīvot? Kā brāls un mās? Jā. Vīrs tas ir vaigaši, tā bija arī vīri. Man arī tā bija. Es nezināju, kad viņš iet gulēt, un kad viņš ir kāds. Un tas ir dēmons, tā nav Dievs paredzējis, tā nav. Un pēc tam es teicu tā, ka man apnika tāda dzīve, nu, es negribu, un viņš paņēma nomirā. Atlaid atspēc. Jā, es jau negribēju ne nāvi, ne ko. Un cilvēki galvenais nesaprot, ka tā ir demoniski izpausme. Tā ir demoniski izpausme. Tā ir demoniski izpausme, jā. Jo zini, kā mēs jau zinām, kā viss patiesībā ir. Kā viss. Kā ir orģinālā, kā ir orģinālā. Kā Dievs viss ir radījis. Viņš viss ir ideāli radījis. Pareiz Dievs viss ir ideāli. Lai ģimene būtu laimīgi, lai viens otru mīlēt, lai būtu labs seks, lai būtu viss draudzīgi kopā mīlēt. Dievs jau radīs visu labu. Orģinālā viss ir ideāli, pareizi? Jā, jā. Ja tu redzi kaut kāds novīrs, es saprotu, ka tas vairs nav no Dieva.
Paldies Dievam, ka mēs šodien to saprotam, ka tas nav no Dieva. Un nevajag to partneri tik daudz vainot, bet saprast, ka tas ir tas dēmons, tas jaunais gars, kas tev tā jauc. Cīnīties par to. Bet jā, pēc tiem dēmoniem, pēc jauniem gariem atcinas, nevis par to cilvēku. Un tu viņu sod, viņš ir kaut tevi sod. Jā, un un tas jau vēlam tikai vajag. Kašķis rodās. Jā, un sod, tas tikai vajag. Viens sod, tu sāk neieredz. Jā, jā. Un sātens jau to tik grib panākt, saprot? Un viņš tad smējās. Smējās. Un īstenībā tas, un cik kā cilvēki domā, tas ir mans liktenis. Tas jā, nav nekāds liktenis. Nav, nav. Bet nu ir vēl viena lieta, kas būtīts. Visur arī sādens vainīts. Nē, paši. Paši, tā, paši. Var, mums arī Jākob ir savas attiecības. Jākob, jā, kā mēs pagājušajā runājām, Jākob savas attiecības. Un otrs ir arī, es jau kā teicu, varbūt paaudžu lāsts, kas seko pat dzimtas koka. No, no senčiem, senčiem, kas pārmantojas. Biblē rakstīts, kā, cik paudzēs tur tie lāsti, pa cik paudzēm viņi tur iet? Četrās. Cik? Vairāk, man liekas. Tur bija līdz desmitēm. Kaut kādā. Jā, jā. Svētības līdz... Man... Vai svētības bija daudz vairāk? Jā. Lāsti bija, paldies Dievam, ja svētības. Svētības. Vispār ir jāatrīmot tā, ka vismaz bērniem tev svētības. Nu, būs, ja tu nekādi tik dzīvi, ka tu maz bērni. Bet galvenais, ka sākās apvainot vienam pēc otru, pret otru, a cilvēki nezina, viņi nesaprot, ka tas ir dēmons, kas viņus tur kurda vien, tad, a viņi viens uz otru. Tā viņš ir jauns un rīvīgs. Tā, viņš jau nav jauns. Viņi jauns. Jāšķirās un jauns no viņa problēma. A to jau tikai vajag, sādinam tikai vajag. Un paldies Dievam, ka mēs šodien saprotam, ka oģināli Dievs viss ir radījis pavisam savādāk. Ka mēs esam, oģināli mēs esam svētīti pāris, pareizi? Pareizi. Mēs esam svētīti cilvēki. Mums jāpieņem, ka mēs esam Dieva cilvēki, mēs esam svētīti, mums ir Dievs svētīs, mums ir Dievs sieva no Dieva, piemēram, ir Dievs. Tāpēc vajag arī pareizi izvēlēties, ka sieva būt arī no Dieva. Izlūkties. Jā, jā, izlūkties. Nu, jo sātans visu grib sabojāt, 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 lai tu ciestu. Viņam ir mērķis, lai tu ciestu. Lai tu domā, ka tava sieva ir vainīga pie visas, ka viņa ir tāda, ka viņš, vienmēr viņš sātans tā runās, ka ne jau tu esi vainīgs, bet viņa, nav tā. Es jau tā visu laiku domāju. Viņa ir vainīga. Tikai viņš ir vainīga. Es jau nē, pats to nekad neesi vainīgs. Bet tad dzīvē. Nē, kur tad tu? Ir tās teicības. Ti vinovat, ja vinovat im radilse. Bet mums jāsaprot, ka tas nav viņš, tas cilvēks, tad tas ir tie ļaunie gari, tie ļaunie gari. Kas ir cilvēkā? Kīsiltē. Jā, jā. Ka tas ir reāls lāsts pat cilvēku. Vai nu tu pats esi to savas dzīves laikā to lāstu sev uzlīdz, vai nu arī tas ir pārmantots lāsts, vai tu pats esi satraisīts kaut kāds poļus. Pats jau arī var savu dzīvi. Sabojot visu, bet iespējams, ka mēs pat nezinām, ka tas ir par dzimtas koku, tas lāsts. Mēs nezinām, kāpēc tā notiek, jo daudzām ģimenēm tā ir, saprot? Un cilvēki pat nezin, ai tagad, ja tu zini, tu saproti, kaut kā tāda lieta notiek, nāk šit, tas ir sātans. Tu uzreiz sadzēmi, un tu viņu patriec prom, un viss un dzīvo atkal tālāk, no. Ja tu zini. Ka tu apzinies, saproti, ka tas ir. Kas tev maisa dzīvot. Jā, kas tev maisa. A kamēr tu to nesaproti, neapzinies? Tikai otru vaino. Jā, vaino otru. Viņš ir tāds riebīgs, un viņš saka, tu esi riebīgs, un viss. Jo par dzimtas koku viss kas var iet. Slimības var pārmantoties, saproti. Var nomirt tā priekšlaicība nav, daudz zini, pēc mirst, un visi pēc kāds mirst. Tas ir viss, es nezinu, nē. 49 gadi visi. Nē, dzimtas kokā. Varbūt 50 gados, piemēram, ir tādi, piemēram, pa dzimtas koki iet lās, un visi tenī dzimta, tenī mirst 50 gados, piemēram, ir tādi. Ir tā. Ak, ko darīt, ja to skaitli, noteikti to skaitli kaut kā jāizdāt? Viņam vēzis, piemēram, visā dzimtas kokā vienam pēc otras sakbo vēzis. Citē nav ģimenēm. Ak, 50 gadiem, jā. Jā, vīrietis nomēs 5 gados, tad daudz par ģimenes koku. Es esmu 110, aizvišķi. Jā, tu esi izglāts un dzīvo, bet cilvēki nezin un seko no paauģa paauģa. Kas ir nekas, ka izglāts? Mācītājs viens nomir 36 gadu vecumā. Gultā. Bet viņš tāpēc arī tas nezin daudz ko. Nodots, tas lāsts tiek nodots no paauģa uz paauģa. Kamēr viņš nav izā, viņš
ja izārda, tad viņš vairs neiet. Tāpēc, skatieties, nu, ka mēs piedzimstam, ja? Mums parasti, kas mums tiek nodots, piemēram, no senčiem? Acis pareizi, traces, krās, deguns, līdzīgs, kaut kas, raksturs, raksturs, slinkums, citam, visi nepacietība kaut kāda. Un tieši kāds tavam tētim, tāds parasti arī tu esi. Nav tā, piemēram, ka kāds ir tētis, tāds arī dās, apmēram, tāds beidzīgi. Vispār beidzbīd. No tēva vairāk iedzīmes, tas ir no tēva kaut kā. Domāšana tiek pārmantot, pareizi domāšana. Jā, tāpēc man mamma saka, tu esi tēvs tēva, bija depresīvs, piemēram, un bērns ir depresīvs. Jā. Piemēram, mamma depresīva, meita depresīva. Mhm. Domas ir līdzīgas. Un tā ir garīgās lietas, kas tiek pārmantotas, saprot? Un tāpat tas ir tas slimības tiek pārmantotas, un tāpat pārmantoti tiek visi šitie, visi šīs demoniskās ietekmes, saprot? Viss tā garīgā dzīve tiek bieži vien pārmantot. Viņi arī tiek pārmantot. No paudzes uz paudzes, saprotiet? Un kad tu to saproti, zini, kas ir pats foršākais? Kad tu to saproti, tu no tā vari atdalīties no to un pārtraukt to visu, saproti? To ģimenes lāstu pārtraukt. Tu saki, es nepieņemu to lāstu, es dzīvošu tā, kā Dievs grib dzīvot. Tu nepieņemu. Mans ģimenes koks pasaka, ir zini kas? Jēzus. Aina, Aldi, tu pasaki, mans dzimtas koks ir Jēzus. Jā, tev nav viši tie, te jāskatās, kas tev bija vectēvi un visi te. Pasaka, es viņus nepieņem, es atdalos no šī ģimenes dzimtas koka lāsta, un es, mans dzimtas koks ir Jēzus. Jēzus. Un tas ir garīgs mirklis, un saproti, viņš noteikti savu tavu apziņu. Kad tu to apzinies un saproti, no ko tev viss... Tad tu vari sākt izmārīties. Vispār negatīvos vārdus arī nedrīkst pieņemt. Apziņ, jā, jā, es tā es nepieņemu un izādu tos vārdus, kas tiek sacīti uz manis. Un es saprotu, jā, arī saprotu, ja? Ja nav apziņa, Dievs nedarbojas. Dievs darbojas ar mūsu apziņu. Ka mēs to saprotam, ka mēs pieņemam, Dievs darbojas ar mūsu apziņu. Kad mēs to saprotam, pieņemam. Smētīgi, jā. Jā, un kad mēs to uztaram, saprotam, piemēram, es tā dzīvoju savus iespējus, pēkšņi man kaut kā cita sieviete sāk vajag interesi, tad es pat viņas tur sāk domāt, pa daudz domāt, domāt, un kaut kā savu sievi jau mazāks ir, es saku, tās jau vairs nav Dievs, tas ir sātans, kas grib izjaukt mani ģimeni. Es saku, šo, apstājos, es saprotu, ka tas tā nav Dieva grība, tas nav Dieva prāts. Es vienkārši atsakos no to viss, patriec prom, es saprotu, ka tas ir sātans, kas grib izpaušīt mani ģimeni. Karš un sāka kā dzīvot kopā ar sievu, mīlēt viņu un saprot, ka tas nav no Dieva. Tas ir mana apziņas. Mans apziņas mērs vienmēr nosaka Dieva darba apmērķis manā dzīvē. Tavā dzīvē, Dieva darba apmērķis tavā dzīvē, apziņas mērs nosaka vienmēr, ka tu apzinies, ka tu apzinies, ka tas nav no Dieva. Tu apzinies, ka tas ir sātans. Tu zini, ja es kaut ko sāku, nu, piemēram, es sāku domāt par kaut ko cits, nu, piemēram, kaut ko tu sāku, es saprotu, tas nav no Dieva, tas ir sātens, bun, pazūdi, man ir sieva dot, un ar viņu, Dievs grib, lai es viņu dzīvot, un līdz mums nav šķirt, priekos un bēdās būt kopā, tā ir Dieva grība, Dieva plāns ir, lai mēs būtu svētīti, lai mēs būtu laimīgi, lai mēs būtu laimīgi ģimeni, kā tu apzinies, ka tas nav no Dieva. Patriec viņu, patriec. Un tāpēc tas apziņas dziļums nosaka svētā gara spēku tavā dzīvē, tavā ģimenē. Tas arī nosaka to svētā gara spēku. Saprot, kad tu apzinies, tad svētais gars tev nāk palīgā. Arī uzvarē tās problēmas. Svētais gars jau darbojas ar tavu apziņu, ar tavām domām, ar viņšā ar tevi sadarbībā. Viņš jau dzīvo tevī, bet ja tu pareizi sapratīsi Dievu vārdu, ja tu sapratīsi, ko Dievs grib, Dievu gribu, un mums ir jāapzinās, ka tas ir dēmons,
Saprot, ka tev sākās mājās nesaskaņas ar sievu, saprotis, tas ir dēmons. Tas neesi, tas tā nav viņa, tas neesi tu, tas ir dēmons. Hopā, dēmons. To mēs nekad neapzināmies, mēs tikai baigam meklēt. Ak, tur ir bīdās. Tāpēc jau Bībla rakstīts ne pret miesu, ne pret acinīm jācīnās, bet pret ļauniem gariem šajā pasaules tālpā. Mums ir jācīnās pret ļauniem gariem. Nu jā. Mums ir jācīnās uz ceļiem, lūkšanās, uz ceļīšiem. Mums jau nojācīnās pret miesu, ne pret asinu. Mums jāsaprot, kur ir dēmoni, kurš ir no Dieva un kur nav. Kad es to apzinos, es to novācu no savas dzīves, pareizi. Neturpinu ietos sēdzi. Es saprotu, nu, piemēram, dzīvo sievu, nu, piemēram, atkal, vai vīri, ja? Un tu redzi, tu sāc domāt, kaut kur darbietā strādā, sāc domāt par citu sievi. Tu saprot, ka tas nav Dieva grība. Tu apzinies, saprot. Un ja tā nav Dieva grība, kas tas ir? Tas ir Sātans, kas tev pienes to cilvēku. Nu, kur tu sāc fantazēt par viņu. Un tu apzinies viņu un noņem viņu no savas dzīves. Viņš novāc no savas dzīves. Un Dievs darbs atkal turpinās tavā dzīvē. Un Dievs atkal var strādāt tavā dzīvē. Sātans tiek patriets un Dievs atkal var strādāt. Kamēr Sātans netiek patriets, Dievs nevar darboties. Tāpēc... Un mums ir jāapzinās, ka mēs esam svētīti, ka mēs esam laimīgi, ka Dievs grib mums laimīgus. Dievs jau grib mums laimīgus, pareizi. Dievs mums ģimeni grib laimīgi, viņš grib svētīt. A Sātans grib visu izādīt un izpostīt. Vienmēr. Un zin kā, vienmēr soda. Viens otru vienmēr soda parasti. Tu šitā, tu sākās. A Sātana jau tas tik vajag, viņš jau dod ir gaidu. Viņi tur... Nesaproti, kurš tas vainīgais, vai ne? Bet tev jāsaprot, es esmu svētīts cilvēks. Kā tev tā ir? Patrīts sādams saka, es esmu svētīts, es esmu Dieva cilvēks. Man ir Bībele, es skatos, kas tur rakstīts, es izlasu, tā es dzīvošu, tā kā tur rakstīts. Ja Dievs teica tā, tad man ir tā. Es neskatos, ko tas sādams man tur... Mānu. Mānu. Un grib man piespēlēt visādas tur savas variantas. Un lai skatās porņīgs, un lai skatās to, un to, lai skatās... Tas ir no Sātana. Sātana, viņš to grib. Es domāju, ka viņš grib, lai tu sāc fantazēt. Sāc nodarbot citiem, ja? Citām sievietēm, lai tu sāc fantazēt. Un arī tā, precieties, es saprotu, precieties vajag ar to meiteni, es saprotu, kas pazīst Dievu. Vai ar to puiku, kas pazīst, pareiz Alne? Jā, tieši tā. Precieties vajag ar to, jo citādāk būs auzes. Es pasaku, būsam... Agri vai vēl, ja braukš auzes. Nu jā. Nevajag precieties ar to zēnu, kam ir nauda, bet tam ar to, kam ir smadzenes galvā. Un kas ir ar Dievu. Nevis ar to, kam ir... Zin kā cilvēki izvēlās naudu, bet tam... A viņš tur ir... Neviņš ar Dievu un... Un tev aizved ir galīgās. Tu pa vērbu kļūst viņam, zini? Uz psihēna. Dievs uz psihēna. Un tas arī Bībelē ir rakstīts. Redziet, Dāvids un Sālamans bija ļoti atšķirīgi, ziniet? Kaut vai Dāvids bija Sālamana tēvs. Jā. Un tajā laikā, kad viņa dzīvē bija daudz sievības. Tad viņi bija toreiz daudz sievi. Tad varēja, tad bija savādāk, tad varēja vairāk sievas. Tad bija tā pieņēma, tad tā varēja. Man liekas, tagad arī tur daudz sievi. Tas ir vecā, pēc vecā derība, kad dzīvo. Musulmāni, jā. Bet tie nav no Dieva, tie musulmāni. Man liekas, ka tie ir no vēl. Mums tad esam viens gadījums, bez labāk nestāstīšu par šito. Gadījums. Jā. Tie ir Izraēlam radinieki. Izraēli. Un Dāvids saprot, ja tu atšķīrās. Atšķīrās no Sālamana. Jā. Un ja mēs izpētam Dāvida dzīvi, ne pa velti Dievs mīlēja Dāvidu. Nekur nav teicis, ka Jēzus ir Sālamana dēls. Visur ir teicis, ka Jēzus ir Dāvida. Pareizi, Dāvida. Kaut vai... Dāvida kopst. Jā, bet viņi nav nekur teicis, ka Jēzus ir Sālamana dēls. Jā. Bet tikai teicis, ka Jēzus ir Dāvida dēls. Jā. Un zina, ar ko viņi atšķīrās viens no otru. Nu?
Tāpēc, ka Dāvids vienmēr piesaistīja sev ļoti gudrs cilvēks. Viņš bija gudrs, tas Dāvids. Viņš bija gudrs. Viņš gudrs sievietes sev piesaistīja, ziniet? Tā. Viss tās sievietes, kas viņām bija, bija ļoti gudrs. Atšķirībā no Dāvida, no tās Salamona sievām. Atšķirībā no Salamona sievām. Paklausīsies tur, es pats dažu fragmentiņš. Viņš ieraudzīja Abigailu no sākuma. To sievieti, kas atnāca pie viņa. Viņš redzēja, cik viņa ir ļoti gudra. Un izdarīja tā, lai viņa kļūtu par viņa sievu. Dāvids izvēlējās gudras sievietes. Viņš bija gudrs. Viņš... Un noslakoja Ūriju. Nē, nē, tas, bija, tas nebija Abigaila, tas bija ar Betsebu. Un Betsebu, ar ko Dāvids sagrēkoja, arī izrādies bija. Ar ko bija tās nepatikšanas, par ko tu teici. Jā. Ticiet, tā Betseba arī bija īpaša. Īpaša tā Betseba arī bija īpaša. Pārsteidzoši bija tas, ka dzīves beigās tieši Betseba izlēma viss jautājums, lai, nu, kas lai kļūt par, nu, tās, par ķēniņu, par izrādu tādu ķēniņu. Jo cits Dāvida dēls jau valdīja pats, bet Betseba iegāja pie Dāvida un teica, ka Salamonam ir jākļūst par ķēniņu. Un Dāvids tad deva komandu, viņš paklausīja Betsebai. Betseba bija gudra, gudra. Un arī pirmā tā Abigaila arī bija ļoti gudra sieviete. Viņš bija gudrs, viņš izvēlējās gudras sievietes. Atšķirībā no Salamona vēl ir paklausīt. A Salamons ko izvēlējās? Viņam jo Dievs īstenībā, kaut arī viņi tur sagrēko, mēs zinām, pa to gadījumā runāt tūkstošiem gadiem, kas tur notika visi. Bet Dievs lietoja pēc sevi īstenībā, Dievs lietoja. Nu, redzi, jā. O, bet, ja mēs lasām par Salamonu, vod, Salamons atšķīrās. Kaut viņa dēls bija. Un izlasīsim Bībelē, paskatīties, kas ir rakstīts par Salamonu. Un ķēniņš Salamons iemīlēja daudz svežzemju sievu, un zin kā, pa krievis ir rakstīts, čužē strannī ženšķiņa, strannī, čužē strannī ženšķiņa, Salamona pavēl bija čužē un strannī, dīvains sievietes, Salamons, tas Dāvids iemīlēja gudras sievietes, viņam bija gudra, a Salamons iemīlēja daudz čužē strannī, ženšķiņa. Palatiskas skolas es tā nevar patalīt, krievis viņa čužē, strannīgi, strannīgi ženšķiņa. Strannīgi, jocīgas. Bet Dāvids viss citādāk redzēja. Nu jā, katrs citādāk. Jā, citādāk. Kaut arī viņš sagrēkoja, kā mēs teicām, Betse. Jā. Un grēkam, protams, bija sekas, bet mēs to jau par to vēsturē runājā tūkstošiem gadā. Cik par to gadījumu jau runā, viss jau runā, bet, bet Salamons atšķīrās. Salamons atšķīrās. Un, kas tur bija rakstīts arī? Un Salamonam vecam kļūstot, viņa sirds īpaši pievērsās svešiem dieviem, jo viņa sirds nebija tā atradusi mieru pie tā kunga, sava dieva, kā viņa tēva Dāvida sirds. Jā. Tur bija rakstīts pirmā ķēniņa 11.4. Un Salamonam vecam kļūstot, viņa sirds īpaši pievērsās svešiem dieviem, jo viņa sirds nebija tā atradusi mieru pie tā kunga sava dieva, kā viņa tēvs Dāvida sirds. Tātad precēties vajag ar to sievieti, kas ir ar dievu, ar gudru sievieti, un kas ir ar dievu, jo īstenībā visi sievietes, kas ir ar Dievu, jau ir gudras īstenībā. Nav? Aldi? Nē, visas. Lielākā daļa, bet tā arī gudrība, kad cilvēks nāk pie Dieva. Īstenībā, ja cilvēks nāk pie Dieva, tā jau nav gudrība. Ja viņš, jā. Tad visgudrākie cilvēki, kas Dievu atzīst. Tie, kas bijā, bijājās Dieva Bībelē rakstīts. Dieva bijība. Jā, lielākā gudrība ir Dieva bijība. Jo jālaulēs arī ar to zēnu, kas ir ar Dievu. Es to visiem arī teiktu. Es tagad zinu. Jālaulājās ar to meiteni, kas ir ar Dievu, un arī ar zēnu, kas ir ar Dievu. Otrādā, ka bīriši netevi sievieti. Tagad mēs parunāsim, nu, tālāk parunāsim par atmosfēru mājās. Parunāsim par atmosfēru mājās.
Ziniet, ka mājās atmosfēra tiek radīta ar vārdiem. Nu jā, ka no vārdiem viss veidojās. Viss mājā, jā. Tāpēc mājās nevar runāt slikts vārds. Un ziniet, ka mājās nevar runāt. Tas visu atmosfēru izmaina mājās. Aiga nav tāds, jo Aiga saka, viņam nerunā rupas vārds, bet viņa rājas. Nevar rādīt. Bet arī tas rāšanās izmaina visu atmosfēru savā mājās. Es jā, tāpat, viņš izdarko slikts, jo nevar neko. Atmosfēra tiek sabojāt ar vārdiem. Jo ar vārdiem izdevās svētais gars, un ar vārdiem iziet arī ļaunie gari. Ja tu mājās tur žūnu, tur lamājies, un tu ļaunos gars piesaist sev. Un tev ir slikta atmosfēra mājās. Slikta... Es nelamājos, es baros. Nu, bet tas arī ļaunos gars tāds. Nu, bet ko tad nevariem atļaut muļķības? Un ar tādu muti tu vēl maizies! Ar to pašu muti! Jo atmosfēra mājās ir pats galvenais. Mēs nevaram sabojāt ar sliktiem vārdiem, runāt slikts vārds. Jo mēs atmosfēru radām paši mājās. Mums jārunā ar mīlestības vārdiem, cienīgiem vārdiem. Lai arī kaut kādu konfliktu būtu, nevajag tos vārdus lietot tāds rupis un tāds, saprot? Es jau tāds nelietu. Nu, tu nelieto, paldies Dievam, ka tu nelieto rupis, bet zini, ka tie cilvēki, kas ir rupis vārds lieto, viņi ir itīgi piesaist demons mārds, tur itīgi. Vajag arī iemācīties piedošanu pieprasīt, paprasīt, zini, ja kaut ko tu kādreiz sastrīdās, jo mēs jau katrs kaut kāds konflikts, viņš rodas uzreiz, vai piedošanu paprasīt. Jo atmosfērē jābūt augstākā līmenī, saprot. Nevar staigāt tur arī, zini, bubināt viens uz otru, tur tā. Es domāju, tas sabojā visu atmosfēru. Rupas vārdu, pārmetumu, aizvainojumu, pazemojumu. Un, jo tie visi piesaist ļaunos gars mājās. Dēmons piesaist. Un laimi tādī mājā nebūs, saprot. Tādī mājā laimi nebūs. Ir cilvēki, kas Dievu nepazīst, bet ļoti tādi... Piedošanu prasa, tādi mīļi, labi. Tas ir zemapziņā cilvēkam. Tas ir Dievs arī. Un viņš Dievu nepazīst, bet viņš ir tāds mīļi. Un viņš Dievu pazīst, tu pamāji. Tas nozīmē, ka viņš Dievu nepazīst. Viņš ir labi brigāds. Es nezinu, es tādus uzsauti, kas ir tik mīļi un labi. Bet vīriešiem ir jāuzņemas tāpēc atbildīt par savu māju. Jo vīrs ir ģimenes galva. Zin kā sieviete, kāda tu galva, zin kā sieviete saka. Paskaties, galva visu laiku guļ uz divām. Un nekustās. Bet es strādāju. Tik acis tur galva. Bet tā galva neko nedomā. Televizora. Un tikai galva televizorā ir. Jā, jā. Nekur citur. Jā, jā. Bet vīriešiem patiesībā jāzina, ka viņiem jāuzņemas atbildību. Par ģimeni. Jo Bībala arī to saka vīri. Mīliet savas sievas, Efeziešiem 5:25 rakstīt vīri, mīliet savas sievas, tāpat kā Kristus ir mīlējis savu draudzi, pats nododamies viņas labā. Tā arī vīriem pienākās savas sievas mīlēt kā savu miesu, kas mīl savu sievu, tas mīl sevi pašu. Efeziešiem 5:25-28. Tā kā vīriem ir jāmīl sievas un jānododās viņām. Jo neviens nekad vēl nav ienīdis pats savu miesu, bet katrs to kop un glabā tāpat kā Kristus draudzi. Vīriem jāmīl savas sievas un jādod sevi sievai. Īstībā zin, kas padomā? Ja tu savu sievu nemīli, par ko tu runā, ka tu mīli Dievu? Ja tu savu sievu nemīli, ko tu runā, ka tu mīli Dievu? Tas ir. Nav tā. Tie ir meli, es saprotu. Ja tu nemīli sievu un saka, ka tu mīli Dievu, tad tie ir meli. Pareizi. Pirmkārt, mīliet savu sievu, Dievs saka, ja tu brāli, atceries Bībelē rakstīts, ja tu brāli, kuru redzi, nemīli, kā tu Dievu vari mīlēt, kuru tu neredzi. Pareizi. Nav tā.
ja tu brāli, kuru redzi, nemīli, kā tu Dievu vari mīlēt, kuru tu neredzi? Nav tā? Ja mīli brāļi, ja mīli māsu, ja mīli sievu, nu tā ir. Mēs sakām, Dievu mīlam, sievu nemīl, bet Dievu mīlam. Kā tad tu mīli Dievu, tu nemīli savu sievi, tu nemīli savu brāli, Kristu, piemēram. Kā tu vari teikt, ka tu Dievu mīli? Ka tu to Dievu nemaz neredzi, brāli tu redzi. Bet tu ģisi atkudot. Un nākošais ir atklātība. Tad mēs sapratām, ko mēs sapratām, ka vārdi rada atmosfēru mājās. Kāda atmosfēra, tas atkarības, kādas vārdas mēs runājam. Ja mēs gribam dievišķu atmosfēru, tur, kur svētais gars darbojas mūsu mājā, un varbūt svētā gara tūms un klātbūt, tad ir jārunāja labi vārdi, forši, nu, tādi iedvesmojuši. Ja mēs gribam dēmons piesaistīt, mēs negribam, bet ja mēs kritizējam, tur pazemojam un tur slikti runājam, tad mēs piesaistam visus tos jaunos garus dēmons. Un atmosfēra arī tāda ir kāda. Un nebūs nekad tur laima, nekāds prieks tur nebūs. Hello, demoniš. Nu, nākošais mēs pirmais pētkārtīgi. Jums nav tā bijis, ka jums mājās temperatūra krītas? Radiatorā. Mēs tā, vairāk tā līdzībās gribēt. Ka temperatūra nokritas uz 20 grādiem. Jo es te... mēs to nedrīkstam pieļaut. Tas ir līdzības, ir divas galējības, jo vieni cilvēki, piemēram, vieni cilvēki, kas stipri runā, tur rājas, tu esi slikts, nu, viņi, nu, kaut ko slikti izsakās. Un viņi, piemēram, saka tur, nu, ot mans kaimiņš, ot tas kaimiņš, piemēram, tur kaut kā, Anis, kas tur kaimiņš dzīvo. Tur ir tāds, un viņš ir šitāds, bet tu pat, nu, piemēram, nagu nevar sienā piesist. Tu neko nesaprot, tu neko nemāk, zini? A tas vīrs saka, viņš domā, kas par nagu, priekš, ka man nagu jāpiesist, zini? Kāpēc man viņa atzene būtu, zini, viņi tur kaut ko tur saka. Viņš saka, a tas kaimiņš, tas gan ir kruts. Viņš tur sievai nopirkt jaunas zābakus, bet tu gan neesi nopietis. Jā, mašīnu, Ferrari. Un tā ir viena galējība. Zini, kā viņi visu laiku tur uzvilta tādu. Viena tā ir galējība, kas nav forša. Un otra galējība ir tā, ka... Ka daudz spēka. Kaut cilvēks iekrīt tā kā salā, tā kā salnā, zini. Piemēram, tā esi. Arī tas nav normāli, saproti? Piemēram, tā. Viņš pienāk to visu pēc, kā tev iet. Piemēram, kā tev iet. Atbūt normāli. Iesim pastaigāties. Nē. Varam parunāties. Es lasu Bībeli. Varbūt palūksimies kopā. Es jau palūdzos. Viss tā ir. Saprot, par ko es runāju? Jā, ka nav nekā kopīgi. Atsaldēšanās. Atsaldēšanās. Nav atsaldēts, smadzēts. Sasaldēts. Sasaldēts. Staigā pa mājā, un uzlaikam, nu, un tu gribi viņu parunāties, un viņš uzlaikam no tās partneres, no tiem novēršas. Jā. Tu gribi atkārt parunāties, viņš uzlaikam, nu. Super garīgs. Un pasaka, nu, es gribu ar tevim parunāties, piemēram, viņš saka, vai tad es nerunāju uz tevim? Jā. Nu, tad nerunāju, viņš saka. Vai tu mani nemīli, viņš, piemēram, saka. Man nemīl. Par ko tu runā? Es viņš tev mīlu, ne? Čo? Vai tik pasi, es viņš tev mīlu? Iet ārā, jā? Jā. Nu? Ok, labi, davai. Piemēram, viņš prasa, ar ko man darīt? Ar ko man darīt? Piemēram, prasa, kā, ko man darīt? Atbild, ar ko gribi to darīt? Jā. Ko gribi to darīt? Atcert. Un, zini, nirgājās viens par otru, zini? Jā. Nu, tā. Nu, nekā kopīga. Nu, jā, visu laiku kaut ko uzpest, gribi. Un staigā, zin tā, atsaldēt, viena galējība, ka tur, nu, ka tu tur rājies un ka tu tur baigi, tur izsakies, tad, nu, otrs, ka tu esi galīga, ignorē. Tur tur valda reliģija. Jā? Tieši tā, tur reliģija, tā ir reliģija. Ja Kristus, tu tā, tā teikās. Mums jāsaprot, ka mēs nevaram ignorēt savu sīvi. Jā.
Jā. Es saku, tev vienmēr ir net. Viņi saka, ka daudz runājas. Un kad cilvēki tā aizverās, viņi sabojā visu savus attiecības, saprot. Un nedrīkst tam mēs to pieļaut. Un nākošā lieta, tā viena vēl viena no lietām, kas ģimene tāda var būt, zini, kas nav pieļaujama. Un nākošā ir kontrola un manipulācija, zini. Un īstenībā kontroli, manipulācija, tas ir briesmīgas lietas. Viss ir kamerās. Mājās. Viss ir kamerās, kur ir. Jo vīrieši var kontrolēt savas sievas. Arī tā var, jā. Kā, piemēram, ar naudu kontrolēt. Vīrs saka, tu nedarīsi to un to, naudu nedabūsi. Jā. Bet sievas saka, nu labi, naudu nedosi. Es tev ar kaut ko nedošu. Tas nenokrasīs. Un rodas tāda situācija, kā kontrola, saprot. Un šī kontrola, saprot, ģimenei ir jāiznīcina. Jo mums nedrīkstam mēs kontrolēt savu vīru, vīru savu sievu. Tas ir no dēmona, tas kontrolas gars. Jā, tas ir ritīgs dēmona gars, kontrolas gars. Tas ir kaut kāds burvestības gars. Kontrols darbs ir burvestības gars. Jo mums ir jāļauj savam partnerim, kas tev ir blakam, dzīvot pilnīgā brīvībā. Pilnīgā brīvībā. Būt laimīgam un priecīgam. Uzticēties viņam vajag. Pilnībā uzticēties. Nevajag viņu kontrolēt. Es jau pats kontrolēšu. Es nebija ar Dīvā. Es jau zinu. Aidi arī kontrolē. Tas nav pareizi. Tas ir demonis gars un tāpēc izjūk daudz zimēs, ka tu kontrolē. Tu neuzticies. Jā, un tad sākās strīdi. Jā, sākās. Un cits sāk, viņš sāk spītēt. Jā, speciāli. Jā, sāk spītēt un speciāli izraist to, jo tā, tu jau piesaist demonisko, burvestības gara piesaist demonisko gara. Un tas sāk kārbīt tam savu jā. Godīgi sakot, man tas ir vienalga. Jo kontrole, tas ir tas tāds demonisks stāvoklis. Jo es arī izlasīju, nu, paskatījos, ka vārds burvestība, maģija balstās uz vārdu kontroli. Būs tā. Tas jo burvestība ir kontroli. Burvestībā nodarboties. Jo, ja cilvēki grib piespiest cilvēkam, ko darīt, bet viņš to negrib darīt, tā jau sākās kontroli. Tas arī draudzē var būt, saprot? Nē, pa telefonu runājot. Pa telefonu runājot. Momentu, ja tev ir prāts atvērts, tu runāji cilvēku. Kāpēc tā? Kāpēc šitā skaidrs viņi jau kaut ko uzgars? Momentu var pateikt. Jā, viņi ķeras galāt pie pārdabiskā. Super garīgi. Un nākošā lieta, par ko es gribēju vēl parunāt, par naudu. Par naudu. Jo bieži vien ģimenei tieši naudas dēļ ir strīdi. Ziniet? Nu jā. Naudas naudas. Ko es? Kā nu, dēļ kaklus aplēst? Bieži... Jo bieži cilvēki uzdod jautājumus arī citu, kā ierīkojas ar naudu, tad cilvēki nemāk rīkoties ar naudu. Es pateikšu, kā ar naudu vajadzētu būt, kā es saprotu. Jā. Jo daudz, zin kā domā, nu piemēram, es tā sapratu, daudz cilvēki tā domā, ka viņi zin, kā ierīkojas ar naudu, viņi saka, es jau savai sievai dodu naudu. Es viņai dodu, cik viņai vajag, zinu, cik vajag. Bet īstenībā, zinu, ko es kā pateikšu, viņai nav nekāds suns, lai tu dotu viņai, cik, tev, cik viņai vajag. Sunim tu var dot, cik viņai vajag. Bet viņš apēd, cik vajag. Jo tev jau nav jāizlem, kas viņai vajag. Viņai pati personības, viņai jābūt savs redzējums, savu vēlēšanās, savu sapiņu. Viņai jābūt ir savai naudai sievai. Tu jau viņā nav nekāds sums, kad tu viņam pateici, ko viņai tur ko viņai dot un ko nedot, ko viņai vajag un ko nevajag. Zini, tā kā sunim apmēram. Tāpēc viņai jābūt pašai savai naudai. Noteikti, es domāju, katrai... Bet ne visām ir savu naudu. Bet vajag... ir vīri, kas strādā un sīvas pamāk dzīvē. Bet klausieties, bet tu teiksi, tā piemēram tu saki, bet es strādāju. Bet zinu, ko viņa atbildi par sievi, ka viņa apsaka. Viņa saka, es taču ar tevi aprecējos, lai tu strādātu. Nē, viss ir normāli.
viņai jābūt sava nauda. Saņem algu, iedod sievai, tā ir tava nauda, iedod kaut kādu daļu viņai. Nu, tā ir tava nauda, rīkojies, nu, iedod viņai kaut 200, 300 eiro. Tā ir tava nauda no savas algas. Nu, jā, pārējiem. Tā viņa. Un arī ja viņa notērē. Jā, kaut kādai naudai. Jā, vajag savu. Es zinu, ka mums arī pazīstam draudzēm. Viņa, es redzu, viņa nelaidīgi. Viņa mājās nestrādā. Tas vīrs, protams, viņas uztur. Tas draugs. Nu, man precieši. Nu, bet viņai visu laiku jāprasa, lai viņa kaut kur dabūtu, kaut kur redz, visu laiku jālūzas, gan visu laiku jāsartīs. Tad, jā, ka nav sākums. Pašam jāsaprotu, ka jau ir viena lieta, jā, ja vīrs strādā, jo ko tu sievu dar, viņš atāk mājā. Ir vakariņas. Viņa arī kaut ko dar. Viņai jābūt savai naudai, tā es domāju. Jo, zini, kā cilvēki domā, mēs jau mīlam, viens otrs mums ir kopīga nauda. Labi ir kopīga, bet arī katram vajag savu naudu. Kopīgi nauda ir labi, kad ir viss. Bet ir vīri, kas mājās sēž un sievas. Jā, strādā. Pa divos darbos strādā, bet vīrs tikai mājās, tā kā sieva. Jā, kas es to zinu. Es gatavu visu darbu. Mums ir aigitinam tā, mums ir kopīga nauda, bet arī katram ir savu naudu. Un ja viņa, piemēram, grib kaut ko nopirkt, nu, ir jau reizēm, kad es viņai tā saku, nu, priekšām tev tas vajadzīgs, jo vīrieši jau nekad nesapratīs sievietes. Zini, ja tev uzprasīs dzimšanas dienā, piemēram, uzprasīs, pajautās, ko tev vajag, parasti vīrieši saka, man jau visi man nekā nevajag. Un tu uzprasi sievietei, ko viņi vajag? Vai tādu sarakstu? Šitādu sarakstu. Es sevišķi, ka aizējuši to drēbēju kaut ko. Es saku, ai, ka tev daži tas viss tur ir. Tev visu lēdu no to skapi krīt, viss ārā no to skapi, viss tur. Viņi saka, man vēl vajag tās džemberītes, tā, kad paskatīsimies, tur tās, tur tās aciņas, tev, cik tev tās jāciņas? Jā, jā, sievietēm tā ir. Vīrieši nekad nesapratīs sievietēm. Sievietēm tā ir. Mēs tāda psiholoģija. Ja tu mēs Kristu staigā, viņš pateiks, kas ir vajadzīgs. Bet tā ir īstā laika. Jo es domāju, Dievs tā ir ieprogrammējis sievietes, ka viņam viss viņam vajag, viņam patīk. Visādi mieciņi patīk, vai ne, smaržas patīk. Jā, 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 vo, vo, vo. Visādas, jā. Vai, viņi, tie tur tāda auskariņa un tāda smaržu, un tur prieš kam viņam cik daudz tie auskariņa un viss. Ne, viņa vēl tāda, vai tad tur tāda. Un katru, zin, ka mēs bijām vienā citā draudzē, tur, mēs domājam, tāds sievietes tur. Katru tādā dievkopām citādām drēbēm, es domāju, cik viņas tās drēbes var pirkt, kur viņam, es domāju, bet viņām patīk. Un katru dievkopām cits, es domāju, es būtu skatos, vienu dievkopām, nākošu dienu atkal cits drēbēm, nākošu dievkopām atkal cits, es domāju, cik viņai tie skapina ar tām drēbēm. Zinu, viena bija paņēmas uz Zviedriju, no, aizbraukas uz Zviedriju, tur kaut kāds bija atbraucis mācīties, nu tāds Kastelanis laikam, Kastelanis tas, nu. No šitās Kolumbistas. Un bija aizbraukuši uz to konferenci. Mācīties ar savu sievu un paņēmis vienu līdzi. Es vienu meiteni no draudz līdzi. Zinu, ko tā meitene bija paņēmis līdzi. Četrus lielos čemodāns uz trijām dienām aizbraukt. Vai cita tos čemodāns? Es nezinu, precīzi cik. Četris? Uz trijām dienām uz konferenci, ar drēbēm četrus čemodāns. Ai, jēdā, tur vilka tā. Es nezinu, sievietes, kad viņš... Cik tev ir tāds bikses tur? Apakš bikses. Ir arī ieticīgas, kuras ir ar smadzenē. Bet šīs ir bez smadzenē. Nē, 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 vīrieši mēs nevaram saprast sievietes, tāds sievietes. Man liekas, ka tā... Un zin, ko tev, zin, ko es pēc sametu, zin, kā es tā citreiz domāju. Dievs svētī manā labklājību. Es domāju, viņai tas vajag, un tas vajag, un tas vajag. Tad es saku Dievam, Dievs svētī manā finansēm labklājību, un es netiek galā ar viņas vēlnēm un citreiz tā ir. Ja ir labas sievas, kurā mājā šilušīs. Un tad jāpabrīnās. Es zinu, ko pateikšu? Mums jānomierinās, un jādod visu savu naudu sievām, un tad uzmieris. Nomierināmies un atdodam visu. Un tad viņas būs laimīgas, pareizāk un precīgi. Man jau pēdējā laikā viss naudiņas tā pie viņas. Tad viņa ir laimīga. Tad viņa precīgi. Sievietēm patīk tā. Tas arī bija viss, ko es šodien gribēju pateikt. Es nākošais turpinās, jo es šonadēļ biju bišķiņ tā
apslims un es nevarēju vairāk neko sagatavot. Ļoti labi sagatavoju, jā, ļoti labi. Tad bišķi nācis apslims bija. Daudz ko jaunu iegūmu. Bet nākošanai pabeigšu šito, jo mums ir vēl dāršs lietiķis. Man jāpasaka, ko es sapratu, lai mēs būtu laimīgi, lai ģimene būtu laimīgi, lai mēs zinātu, kā, kāda atmosfēra mājās radīt, kā uzvarēt visus tos jaunos garus, visus demoniskās ietekmes un kā dzīvot, lai nebūtu konflikti, lai būtu svētīti ģimene. Pareizi, lai visus svētības, lai mēs saprastu, apzinātos, kas ir no Dieva, kas nav no Dieva, pareizi. Svarīgi tas apzināties. Svarīgi. Un tad mēs saglabāsim savas ģimenes un būsim laimīgi. Mums jau vajag, lai mēs būtu laimīgi un dzīvot ilgi kopā. Jo īstenībā cilvēks jau vienreiz dzīvo, vienreiz mirst. Nu, pēc tam mūžīgi. Tur vai tur? Tur vai tur? Pēc tam tiesa. Nu jā, jā. Tur tiesa, pēc tam tur vai tur? Bet vienreiz dzīvo, vienreiz dzīvo. Un tāpēc mēs tam dzīvē, mums šī zemenes dzīve dot vienreiz, un mums ir, nu, jā, no dzīvā pienācīgi. Bet ir jau vēl kaut kas. Tu esi pēc tam. Jā, jā. Tagad varbūt palūksim tagad? Paljams arī. Palūksim, palūksim. Par to visu, ko es sludināju, palūksim, lai tas ir man piepildās mums dzīves. Aleluja, kungs, Dievs, aleluja. Mēs paskatāmies uz tām dzīves sfērām. Dievs, kungs, mēs skatāmies, kur mums ir problēmas. Varbūt tās ir finanses, Dievs, kungs. Varbūt tās ir kaut kādas seks jomā problēmas vai dvēseliskas problēmas, Dievs kungs. Tu zini mūsu problēmas, Dievs kungs, mēs to lūdzam, Dievs kungs, atrisin, palīdz mums atrisināt šīs problēmas. Palīdz saprast, kas ir no Dieva, kas nav no Dieva, palīdz to ieraudzīt, palīdz mums saprast, apzināties. Un, ja tas nav no Dieva, novērsties no to un pieņemt tā, kā tu Dievs gribi, kāda tava griba, Dievs kungs. Jo Sātans grib izmantot mūsu šo visu nepilnību, šo mūsu nezināšanu, Dievs. Bet es ticu, Dievs kungs, ka mums, mēs gribam, lai mūsu mājās būtu svētā gara atmosfēra. Jo svētais gars maina visu to atmosfēru. Varbūt mums mājās ir demoniska atmosfēra, ģimenē ir konflikti, skandāli, viss negatīvs, sāpes varbūt, necieņi, viss iespējamais. Jo bieži vien Sātans uztur šo atmosfēru, bet mēs saprotam un apzināmies, ka mums ir jāmaina šī atmosfēra. Un mēs ticam, Dievs kungs, ka tu mums palīdzies izmainīt šo atmosfēru. Un svētais gars maina šo atmosfēru. Mēs tev lūdzam, Dievs kungs, mainam šo atmosfēru un palīdz mums runāt labus vārdus, saprast, kur, kā izteikties, radīt labu atmosfēru mājās. Un es ticu, Dievs kungs, ka mēs pēc šīs sapulces, mēs kļūsim paši par šīs atmosfēras saimniekiem un ka svētais gars mainīs mums mājās atmosfēru pār mums un mūsu ģimeni. Jēzus Kristus vārdā. Paldies, Dievs kungs, ka tu darbojies par mums, ka tu runā uz mums, ka tu palīdzi mums. Paldies, Dievs. Jēzus Kristus vārdā.